Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti, William Hill TV skatītāji. Sastāvs nemainīgs. Toms. Artūrs. Un nu, 2023. gada janvārs, vēsturisks mēnesis Latvijas futbolam. Latvietis ir Itālijas A sērijā. Beidzot mums ir spēlētājs kādā no topko līgām. Tā kā varēsim, principā, visi Latviju fanot līdzi. Ar nepacietību gaidīt jau pirmās spēles cerībā, kad Raimonds ir nevis ilgi atpūties, bet labi sagatavojies. Tā kā, jā, kādas tavas domas? Jā, nu sanāk, kad piecus, ja ne sešus gadus pat nav neviens top 5 līgās bijis. Rudņevs pēdējo reizi 2017. Gadā bija. Tā kā, nu skatīsimies specija. Pēc Itālijas mēroga nu jau pavisam neskaitās lielā komanda nekāda. Es arī papētīju diezgan daudz pirms mūsu ieraksta. Nu, diezgan interesants klubs, bet jā, tagad beigi interesanti būs. Tomēr sezona jau beidzās sanāk novembra vidū. Tagad ir janvāra beigas un kādā formā ir Raimonds, cik ātri viņu sāks jau kaut kādām spēlēm pielaist un kādā viņš ir kondīcijā, tas ir interesanti. Jā, nu... Šaubos, ka tur būs Joao Felix variants, kurš vienkārši pārgāja un uzreiz pirmajā spēlē sāka parādīt dažādas brīnumus, gan pozitīvi, gan vairāk negatīvi beigās. Bet, nu, cerēsim, ka pēc iespējas ātrāk sāks spēlēt, domāju, nav ko tur marinēt īsti. Tas specija īstenībā jau vairāk kā 100 gadu tam klubam ir, un viņi 2020. Gadā vispār pirmo reizi tika augstākajā līgā, un lai nu, tu saprast, skatītāji saprast, tā pilsēta ir pati pavisam neliela pie Ligūrijas jūras, un tas stadions ir 11 tūkstoši. Nu, arī viss tās ļoti kompakts, ļoti maziņš. Un, smuki tur, ja pastās bildes, tad tādi kalniņi fonā. Nu, izskatās, jā, bet atkal tur tikt uz turieni, gan jau kāds cilvēks arī domā, kā tur tikt tagad. Es jau sāku arī domāt, kad būtu. Bet tur kaut kā tad laikam uz Milānu vai uz Florenciju jāmēģina sākumā, tad arī īstenībā Itālijā vilcieni diezgan labi attīstīti ir, un tur var pa dārgu aizbraukt, bet var arī pa lētāku naudu, tur nedaudz ilgāks sanāks. Bet, cik es skatījos, nebija baigi tālu no Milānas, tur vajadzētu. Nu, tur vajadzētu, jā, dienas laikā, es domāju, var tikt, jā, tā kā, bet atkal jautājums ir, vai varēs tikt pie biļetēm, kur ir 11 tūkstoši. Jo es paskatījos video, kad viņi tika augstākajā līgā, tur visu pilsētu izgāja ielās, priecājās. Bet atkal, ja pārējiem pie aktuālā, tad šobrīd specija ir lejasgalā. Un nu, es jau arī paskatījos to sastāvu, viņus konkurentus. Rezultīvākais, viens no rezultīvākajiem līgā arī šobrīd ir specija uzbrucējs Balā Nzolā. Jā, nu, tev tas... šis vārds kaut ko izsaka? Iepriekš neko daudz, es tur vairāk, teiksim, skatoties sastāvu pievērst citiem spēlētājiem uzmanību, teiksim, tas pats Ethan Sampadu, kas ir Irēno Chelsea, pārstāvēja Vels pasaules kausā, poļu spēlētāji, kas arī bija Polijas sastāvā pasaules kausā, tas pats Kivjors, kurš bija pamatsastāvu centra aizsargs. Tālāk Bartolomejs Dragovskis, nu viņš principā rezervē sēdēja, bet nu, teiksim, ja mani klausās šobrīd futbola menedžera spēles fani, tad nu, tie visi noteikti, kad zinās šo vārdsargu, jo nu, viņš mūžīgi tur tāds wonderkids ir bijis. Nu, jā, un tur vēl arī vairāk itāļu īstenībā diezgan interesanti spēlētāji. Daži īrē, tur no tās pašas Milānas atrodas, Kaldarā, Maldīnī, kurš slavenā Maldīnī dēls. Tā kā... Viņš nesen iesita tieši San Siro pret Milānu savu vienīgo golu sērijā. Bet jā, tur tas klubs, nu viņi dzīvo pēc iespējām. Īstenībā tie paši itāļi, viņiem ir salīdzinoši maz, viņiem ir pilns ar leģionāriem, tur sākot ar ukraiņiem, beidzot ar islandiešiem. Un, jā, par leģionāriem runājot, tur arī viņiem problēmas ar to bija. Viņi bija dabūjuši transferu banu par to, ka tur kaut kādus tur 11 nepilngadīgus nigēriešus gribējuši tur iepidžināt savā sistēmā, samazināja tur to beigās to transferu banu no divām sezonām, ja pareizi atceros, tad līdz vienai. Kaut kas tāds, jā. Pusītei pat, tā kā jā, uzreiz var parakstīt un uzreiz krolu paņem. Bet jā, redz kā, nu, it kā es arī palasīju, kad diezgan liela iespējamība, kad Balā Nzolā uzbrucējs no Angolas aizies prom,
tagad starpsezonā, jo tomēr arī nu, 9 vārti 18 spēlēs diezgan labs rādītājs. Un, nu, skaties tālāk, viņam ir arī Emmanuels Gyasi pēc spēles laiku otrs visvairāk nospēlējušais. Nu, viņam tikai vieni vārti, tad arī ir Slovāks, tieši kroļa vecumā 2001. Gads strēlets. Nu, viņi arī, viņi tam kaut ko... Pamatīgi. Jā, un tas pats Maldīnī vienu reizi ir iesicis, un nu, domāju, ka Krolim īstenībā ir nu, tā konkurence neizskatās kaut kāda vājprātīga. Nu, jā, nu, tas tomēr ir specija klubs, līdz ar to es domāju, ka viņam vajadzētu konkurēt un nebūt nu, galīgi tā, ka absolūtam rezervistam. Es domāju, ka visas iespējas viņam noteikti ir pēc iespējas ātrāk. Bet, nu, zini arī, ka it kā top 5 līga un šķiet, ka tur uzreiz tur baigās starpība ar Latviju, bet īstenībā, ja mēs paskatāmies transferu, kas šai komandai lielākais ir bijis, viņi paši nopirka, viņi tika augstākajā Itālijas līgā, viņi no Francijas otrās paņēma uzbrucēju 4,6 miljoni. Tas bija viņa lielākais tēriņš. Un atkal pārdeva viņa vēl tad, kad bija sērijā B. Nigērieti Okereke pa 8 miljoniem uz Brugge, uz Beļģiju. Tā kā īstenībā nu, tās naudas te Itālijas futbolā nav tik daudz. Vēl jau augšgalam ir kaut gan arī īstenībā. Nu, Itāļi netaisa tos skaļos trakos transferus, ja mēs salīdzinām. Jā, bet šis klubs un, amerikāņiem pieder. Nu, it kā jā, bet nu, mēs redzam, ka tur arī tā naudas sviešana nekāda nav. Nu, viņi nu, dzīvo pēc iespējām. Jā. Pēc tā mēs vēl, protams, pieķersimies. Bet nu, viņi dzīvo pēc savām iespējām. Viņi īrē spēlētājs, kaut ko mēģina audzināt. Un ļoti, manuprāt, tāds veiksmīgs pasēc, cik viņam kaut vai tagad otrais aplis būs sērijā un cik viņam būs iespējas uzspēlēt top spēlēs, protams, ja viņš tiks pie spēles laika. Jā, nu, jācer, kad forma būs sasniegta pēc iespējas ātrāk, tiks dotas arī iespējas. Nu, savādāk jau, principā, viņi nebūtu ņēmuši, ja nebūtu domājuši, ka viņš nevar palīdzēt. Vienīgi jācer, jātur īkšķi, kad pēkšņi kaut kāds tur treneris nenomainīsies un neatnāks kāds cits, kuram neinteresēs, kā tas salīdzinoši vairākas reizes Latvijas spēlētājiem ir bijis, tad nu, jā, visi cerības, kad būs pietiekami daudz iemeslu skatīties vairāk sērijā spēles un iespējams pat arī varbūt aizbraukt, apskatīties uz vietas. Un tagad vēl jautājums ir tāds, ka ko liks Dainis startā? Ja kādreiz viņam arguments bija, kāpēc Krolis nespēlē startā, varbūt pat arī Uldričs vai Gutkovskis nebija labākajā formā, jo tomēr viņi spēlē augstākā līmenī, tad tagad, redzot, kā iet gan Gutkovskim, gan Uldričim, nu, man liekas, ka te arī vajadzētu Krolim kļūt par galveno uzbrucēju. Es domāju, ka tā ir ļoti laba problēma izlases trenerim. Tā teikt, nevis, kad nav īsti ko izvēlēties, bet kad ir vairāki spēlētāji no kā izvēlēties. Līdz ar to vajadzēs palauzīt galvu. Nu, cerams, ka arī viņi visi uz izlašu spēlēm būs labā formā klubos. Nu, tur gan man vairāk izlases kontekstā citas pozīcijas uztrauc. Tā kā uzbrucēji gluži nebūs tas. Jā, nu par izlasi tad runāsim, kad mums martā sanāk jā, jau pirmās spēles pret Velsu, bet tu ļoti interesantu tēmu pirms mūsu ieraksta tā kā uzsauci, kurš varētu būt nākošais latvijas, kurš uzspēlētu top 5 līgās. Nu, man vajadzēja palaust galvu, bet kādi ir tie tavi varianti? Nu, man tā uz ātro domājot ienāca galvā divi varianti, viens spēlē šobrīd ārzemēs, tas ir Kristaps Grabovskis, 17-gadīgais jaunais talants Leipcigs. Vēl nesen kā redzēju, viņa bija video, kur viņam bija junior tās spēles, tur bija tāds sataisīts ar viņa epizodu. Jā. Nu, manuprāt, ļoti interesants spēlētājs ar super labu tehniku un driblu. Tā kā, nu, viena no tām cerībām ir, ka viņš izlauzīsies un turpinās attīstīties. Bet tā kā viņš ir vēl jauns, tad varbūt arī var kaut ko, teiksim, kā lai pasaka, višķi vecāku atrast. Tad, nu, otrs variants bija Bruno Melns, kurš ir, nu, tikai gadu vecāks. Bet, nu, es domāju, ka viņam visas iespējas ir, tā teikt, ieņemt kroļa vietu pagaidām virslīgā, tā teikt, šogad metas sastāvā.
parādīt labu sniegumu un tad jau skatīties nākamajā sezonā varbūt vēl kaut ko augstāk. Nu, man šo 10 minūšu laikā, ko es domāju, viens variants ir Dariošīts. Nekur tālu jā, nav kroļa, jā. Arī turpat Itālijā, leģendārajā Parmā kopā ar Buffonu, kurš vēl joprojām jau nezinu, cik gadus spēlēt profesionālā līmenī, bet šits arī, nu, varbūt viņš tur netiek daudz tajā galvenajā komandā spēlēt, bet, nu, tad viņš ir, jā, izskatās, jā, ka viņš jau tur arī to Itālijas futbolu tagad saprot un tā, un viņš arī parakstīs ilgtermiņa līgumu ir ar Parmu. Nu, te gan vairāk jautājums, vai Parmu spēs sērijā nokļūt? Nu, varbūt viņš tur labi uzspēlēs, un tie jau kādu citu komandu viņu paņems, tā kā, jā, šobrīd, laikam, Itālija kļūs par to Latvijas hotspots. Jā, tā mēs to varam nosaukt, bet noslēdzot šo tēmu, es vēl gribu īstenībā pie Valmieras atgriezties pie viņa menedžmenta, jo pasties tur tā summa beigās tad oficiāli vēl nu, pāri miljonam it kā viņai jābūt, vai ne? Nu, tur bija, cik es sapratu, 900 tūkstoši plus 600. Nu jā, neskatoties to, ka viņa tā vērtība jau tagad ir daudz lielāka pēc transfermarkta un arī tas, ka viņa varbūt nelauzās daudz un tomēr ļāva, jo pie mums arī te Uldis Pūcīts bija Valmieras kluba prezidents ne tik sen pēc čempionu titulu uzvarēšanas un arī teica, ka nu, mums svarīgi, ka tie spēlētāji pāriet, lai viņi tiešām arī lai viņi tiek pie spēlēšanas un tas arī ir tāds aspekts un varbūt nu, mēs jau nezinām tos līguma nosacījumus, bet nu, es pieļauju, ka viņam kaut kāds noteikts spēļu laiks jau arī nu, vajadzētu nospēlēt vismaz kaut kā. Es domāju, ka iespējams, ka jā, nu bieži vien ir līgumos atrunāts, ka ja tu nospēlē tik un tik spēles, tad tur vēl kaut kāda papildsumma. Nu, tā kā te arī tāds plusiņš Valmierai, ka viņi tos spēlētāju kaut kā arī saulaicīgi palaid un nesāka marinēt un nu jā, viss kaut kā izskatās tādā. Noderēs viņš šo sezonu pavisam noteikti, bet nu būsim godīgi, manuprāt, viņš bija pelnījis nokļūt top līgā. Nevis tur, teiksim, kaut kādā tur Čehijā vai kur, visu cīņu tiem čempionātiem, bet, nu, manuprāt, Krols bija nobriedz, lai nokļūtu augstākā līmenī. Jā. Nu, ko, noslēgsim tad arī pie šo kroļa tēmu, bet pie Latvijas futbola gan vēl atgriezīsimies sarunas gaitā. Tālāk divas nedēļas nebijām gaisā. Jā. Daudz, kas interesants īstenībā tāds ļoti traks nenotika. Nu, varbūt tikai tu skaties uz Chelsea un domā, kā vispār tas viss var funkcionēt un tā, bet nu, mans tāds laikam šī mēneša highlights ir tas, ka Lukas Speres arī uzbrucējs, kuru varbūt kāds atcerās, viņš spēlēja Premjerlīgā, nevisai veiksmīgi, bet es atceros kaut ko no Arsenāla, kaut kādi uzplaiksnījumi bija. Un jā, cilvēks tik ļoti mīl savu klubu Deportivo, kur arī, kas viņam tikā dzimtais skaitās, un viņš pat pusi no transfermaksas samaksāja, lai pievienotos komandai, tā pusmiljonas sanāk ir. Un jā, tagad mēģinās ar Deportivo atgriezties Spānijas pēc spēku otrajā līgā. Nu, tas pie tā, man liekas, tas tik daudz nauda nosaka šobrīd. Un redzot kaut kādus tādus gājienus no futbolista, nu, kaut kā pat neticās nedaudz tam visam. Jā, nu, tiešām ļoti interesants stāsts, kad spēlētājs šādu soli veic, tiešām visu cieņu. Interesanti būs redzēt, kas no tā sanāks, vai nesanāks, jo nu, Deportivo tur nav tas veiksmīgākais periods, ja salīdzina ar teiksim, vēsturiski, kā viņiem iepriekš ir gājis. Viņi tik bija gan Čempionu līgā tālu, gan viņi pa Spānijas bija čempionātu uzvarēja 2000. Gadā, ja nemaldos. Tur kā viņiem bija labas sezonas, teiksim tā. Bija arī daudz interesanti spēlētāji, tur nu, šobrīd jā, nav tas veiksmīgākais periods, tā kā viss cerības uz Perezu. Jā, nu tas tā tiešām tāds skaists stāsts un patīkam, kad nu, mēs redzam, cik daudz futbolā nosaka nauda un kad nu, viss tiek pakārtos, tas pats Mudriks, atgriezīsimies vēl pie viņa, bet viņš jau arī dažas stundas pirms parakstīt ar Chelsea, jau it kā bija runas, ka viņš ar Arsenālu tūlīt parakstīs, bet cik saprotu, tur atnāca tāds piedāvājums, no kur nevarētu teikties. Atgriežoties pie šī, nu tāds plusiņš no mums, kad arī tādi gadījumi vēl tajā futbolā notiek un novēlēsim Peresam veiksmi. Atkal spēlētājs, kurš paziņoja par karjeras beigšanu, bet vai tev Garets Beils pēdējo 3 gadu laikā vairāk asociējās ar futbolistu vai ar golfa spēlētāju? Nu, šeit ir, manuprāt, jāpiemin tas, ka nu, pirmkārt jau sākšu ar to, ka jānovēla Garetam Beilam visu to labāko viņa turpmākajā dzīvē, tur, lai arī ko viņš izvēlētos, visdrīzāk jau tas būs golfs,
kā varēja redzēt pēc viņa karjeras pēdējām sezonām, bet nu, tiešām spoža karjera, daudz ko spēja panākt, cevišķi, kad no Tottenhamas aizdevās projām. Es domāju, ka tas viņam arī bija labākais notikums, ka viņš saulēcīgi aiztinās no Tottenhamas citādi. Nu, pasties uz Keinu. Es teiktu, ka laikam tas tā varenība viņiem ir plus mīnus viena, bet pasties, cik viens trāpīja labi uz Madrids Reāli, vispār laikam arī viena no labākajiem vēsturiski laikiem, tad laika posmiem. Un atkal, piemēram, tāds Keins sēž Tottenhamā jau gadiem, un gan kā viņš, gan kā pati Tottenham visu laiku tiek apsmiet. Nu, visai iespējams, ka pēdējā sezona viņam Tottenhamā. Nu, cik jau tādas sezonas bijušas, ka visu laiku jau kaut kādas runas ir, bet tur jau arī tas īpašnieks nav no vienkāršākiem cilvēkiem pārunās. Bet, nu jā, atgriežoties pie Bēla, man šķiet, ka viņš tomēr ļoti labi uzķēra to pārējais brīdi, jo citādi viņam tā trofeju istaba nebūtu tik aizsist ar visādām trofejām. Bet man laikam, es atceros, kā Barcelonas fans man ļoti lielu sāpi sagādāja, tad, ka viņš apskrēja Bartru. Superkaus, ja nemaldos, bija jā, tur apskrēja pilnu pa visu laukumu apkārt un, protams, Champions League vārti pret Liverpooli. Jā, nu viņam ir daudz iespaidīgi vārti bijuši. Žēl, kad neredzēsim viņu pret Latvijas izlases spēlējiem Eiropas čempionāta kvalifikācijas turnīrā. Varbūt viņš pirms braukšanas, nu pirms lēmuma veikšanas apstījās, kādas septembrī ir iespējas Latvijā golfu uzspēlēt, kādu golfu laukumu izskatās. Nobijās, kad nebūs labi vai kā, nu, nezinu, man liekas, kad cik sanācis ir retureiz būt tajos laukumos, nav tik traki, tā kā Garet varbūt pārdomā. Varbūt viņš tā kā vēstnesis atbrauks vai kaut kāds komandas pārstāvs? Nu, tas jau ir jautājums, ko viņš domā tā kā pēc savām šīs karjeras beigām darīt, vai viņš domā, tā teikt, palikt futbolā kā kaut kāds funkcionārs vai kas. Bet es domāju, ka viņš noteikti ka tuvākajā laikā drīzāk atpūtīsies. Nu, vēl tāds noslēdzošais par treneriem arī. Treneri pārējais ir bijušas starptautiskajā futbolā gan, nu, ne pārējais pat, bet atlaišanas un jauna trenera nozīmēšanas. Un es atceros, ka mēs ar tevi arī vienā no podcastiem runājām, kad Mourinho varētu būt Portugāles galvenais treners. Jā. Bet viss izrādījās vēl sliktāk. Un Martinez iepriekšējo gadu Beļģijas treners ir oficiāli arī tagad Portugālē. Nu, es nezinu, kāds tev komentārs. Man liekas, ka mums abiem šis treners. Es gribētu iepazīties ar šī trenera aģentu, tā kā varbūt var kaut ko sarunāt, jo, manuprāt, ļoti meistarīgs cilvēks, ņemot vērā to, kad pēc, nu, manuprāt, neveiksmīga pēdējā šī posma ar Beļģiju cilvēks tiek pie Portugāles, tā teikt, darba, nu, iespaidīgi. Jā, nu, vienkārši tagad skaties, man šķiet, ka pēc šī turnīra, kas bija Katarā, nu, Portugālē vajag, nu, atsvaidzināties. Viņiem vajag kaut kādas sejas noņemt nost vecās, un man liekas, ka tieši to arī neizdarīja Beļģijā saulēcīgi Martinez. Viņš tomēr pasaules kausā spēlēja azārs, piemēram. Jā, nu, spēlēja arī tikai uzvārda dēļ, jo... Nu, tur arī komandas iekšienē bija daudz tādas stāsti, ka tur nerunā cilvēki savā starpā, un tur visādas problēmas, tā kā... Nu, grūti pateikt, kā viņam Portugāles izlasies, viņiem, nu, viens posms beidzies pa lielu. Jā, nu, Portugāļiem vienmēr ir diezgan talantīgi spēlētāji, tā kā tur izvēlēties ir no kā. Jautājums, kā tu to visu kopā saliec, nu, redzēsim. It kā jau labi izlas, ar ko sasniegt rezultātus, bet, nu, jā, man šis treners vairāk nepārliecina, nekā pārliecina. Kļūsti par leģendārā online kazino William Hill jauno klientu un saņem 300 bezriska griezienus. Nu jā, tu skaties uz visu to talantu birumu, kas tur ir un būs. Nu tādi nākošie kaut kādi nākošais Eiropas čempionāts varbūt vēl ne, piemēram, nākošais pasaules kausa, kad jau Žao Felix, nu visas tādi mērogi, jau zvaigznes būs tādā arī jau ar laikam, savā praimā, jā, jau kaut kur apauguši ar kaut kādu bārdiņu lielāku. Un, nu, būs Martinez, kurš visticamāk tur tādu pragmatisku futbolu liks spēlēt un ne paši spēlēs, ne citiem ļaus, tā kā laikam jā, tā
Portugāli tādiem neitrāliem faniem arī pieļauju, ka nebūs galvenie favorīti šajos lielajos turnīros. Un tāpat arī daudz spiedienu bija uz Dešāmu. Un tāpat visu laiku runāja, ka tieši Zidāns, kurš jau arī bezdarbnieks ir ilgu laiku, kļūs par Francijas izlases treneri, bet nu, man šķiet, ka vienkārši Dešāms ar to, ka viņš cik jau tos 10 gadu posmus viņam sanāk jau ir izlasē, viņš visu laiku tiek tālu. Jā, nu, kaut kā, nu, īstenībā jau pa lielam, pasies, teiksim, Francija jāspēlē finālā, nu, nesagāja pret Argentīnu, bet kopumā jau tie rezultāti nebija slikti, tā kā, es domāju, ka šis nav tas, teiksim, nepareizākais lēmums, vai kā, manuprāt, var mierīgi turpināt vadīt šo izlasi, un tur būs arī turpmāk rezultāti, jo, nu, šī arī ir tā komanda, kur talantu ir nu, super daudz un ir no kā izvēlēties. Nu, tie tā kā viņa pretinieki visu laiku uzskata, ka no šīs izlases varētu vēl divreiz, trīsreiz vairāk it kā spiest ārā. Tomēr, ko tas tā kā nozīmē? Viņa tā jau daudz uzvar. Nu, tur jau tā lieta pie tam, jā, viņam bija izgāšanās. Tas, nu, tā kā viņa varētu spēlēt vēl Copa America un tur vēl uzvar. Nu, jā. Bet tāda lielākā izgāšanās, laikam, bija Eiropas čempis pagājušu vasaru. Kur arī, nu, it kā tur ģērbtu vēsot arī bijušas nesaskaņas, Mbappé tur ir arī kaut kādu toksisku to vidi it kā radījis, kā runā, un tas bija tāda, nu, arī nejaušība, ka viņa pret Šveici toreiz pendelēs izkrita, bet pārējos turnīros viņš ir atbraucis, jā, tur ir visādas, nu, tas pats, piemēram, uzvarētajā pasaules kausā galvenais uzbrucējs bija Žiru, kurš 100 momentus neiesita, nevienu tā arī neiesita pa turnīru, bet beigās kļuva par čempionu. Un tāpat arī šajā turnīrā, nu, īstenībā tā maiņa, ko viņš veica 40. Minūtē, kad viņš nomainīja tieši Žiru, divas maiņas veica pret Argentīnu finālā. Un tas arī tomēr parāda kaut kādu to, ka treners ir gatavs mainīties. Nu, man tāda stipra tā īpašība toreiz bija, ka viņš tā noriskēja un redzējām, ka tas nostrādāja beigās. Viņš arī Grismānu noņēma un tās maiņa, nu, ar maiņām viņš trāpīja, piemēram, tajā pašā finālā. Un tur jau nu, no sevis, teiksim, tā, man liekas, viņš izdarīja visu, ko varēja. Jā, varbūt tas sākums tika izgāsts, bet tālāk jau spēles gaitā izlabos. Un tagad nu, muļķīgi viņu būtu ņemt nost. Tad, kā, jā, protams, ka tev tur mugurā elpo Zidāns, kas ir, nu, tur var teikt, tur jau vairāk jautājums, vietā. Cik ļoti pats Zidāns gribētu, tā teikt, paslaucīt Dešāmu malā, ar kur viņiem arī savu vēsturi ir, tā kā, nu, mēs nezinām, kāda tur tā apakšējā virtuve ir. Varbūt arī Zidāns vispārībā tur pacietīgi gaida Premjerlīgas kādu darbu vai ko. Chelsea. Es nezinu, kur tur gribētu iet. Nu jā, nu kaut kā tā tie Eiropas futbolā tādi tie notikumi ir bijuši. Atkal līgos, kura fokusēsimies šodienas epizodē, ir Premjerlīga. Tur jau šonedēļ gāja karsti, vakardien arī. Jā, vakar bija pret Tottenham, diezgan skatāma spēle. Nu jā, kā jau Artūrs pieminēja, tad pieķersimies Premjerlīgai, jo, nu, principā, skatījāmies nedēļas nogales spēles top līgās. Nu, laikam jau sanāk, ka šonedēļ Premjerlīgā ir tās interesantākās savstarpējās. Bet tam vēl pieķersimies klāt. Šobrīd, laikam, ja es pareizi saprotu, pēc mūsu scenārija mums sanāk parunāt par vēl citām lietām. Par Latviju. Jā, par Latviju, par Latviju. Nu jā, Latvijā, protams, kroļa pārēja, par to jau mēs tikko izrunājām, tas mums ir pats karstākais, bet tieši mēs iepriekšējo epizodu, kad rakstījām, runājām, nu kurš tad būs Rīga FC treners, kas būs ar Perkoviču, kā viņi atlaida Perkoviču, un arī Stipiča ziņa parādījās. Tā kā tas bija tā, bet... Par baigi lielo pārsteigumu to nevar nosaukt? Jā, nu tas bija gaidāms, bet nu, tur ir tās pašas savstarpējās pārējas. Niangs aizgāja uz Rīga FC un tagad tās pārbaudes spēles. Nu, kā tev izskatās tas pagaidām tā starpsezona? Nu, viņi jau Rīga kā vienmēr sāk ar ceļojumiem uz Dubajām un vēl viskaut kur... Principā, jo viņi jau ir iepriekš sezonas beigās, jau tur uzreiz vēl aizlaida. Tā kā viņiem darbs turpinās. Interesanti, ka Marko Rekšs guvis bija vārds pārbaudes spēlē. Nu, tā kā nekas ar viņu saistībā, es neesmu redzējis, ka ir izziņots. Tad gan jau, ka vēl cīnās par vietu sastāvā. Izziņojuši viņu jau Liļinu bija, kas arī interesants papildinājums priekš vietējo spēlētāju limiti, tā teikt.
Bet, nu, tikmēr RFS atkal pārbaudas spēlē, to vismaz spēli varēja YouTube redzēt, tā kā apsīties, kā viņiem šis šobrīd sastāvs sagatavošanas posms sākumā izskatās, tur vārds Rodrigo Gaučis bija guvis, tā kā interesanti, ka abām top Rīgas komandām tur jaunu spēlētāju gūst vārdus, nav tur, teiksim, pagaidām vēl kaut kādi tur super mega leģionāri vai tam līdzīgi. Tā kā tas par šīm komandām, man prieks, ka īstenībā jā, var redzēt visām šīm Latvijas, nu ne visām, bet lielākajai daļai Latvijas komandām, kad sāk aktivizēties pēc pauzes, tā teikt, un sociālajos sāk vairāk likt visādu informāciju, tur arī pa pārbaudes spēlēm un tam līdzīgi. Liela daļa, protams, komandas arī dosies visu kaut kur uzspēlēt arī ārzemēs. Nu, daļa gan, protams, paliks uz vietas. Tāpat meta, teiksim, ļoti daudz pārbaudes spēles ir izziņojis. Tā kā būs interesanti. Zini, ko es tev piedāvāju tagad pat parunāt tieši šajā epizodē vairāk par tiem jaunajiem spēlētājiem, kas tavuprāt varētu šajā sezonā, nu, no latviešiem, ja mēs paskatāmies tādu izrāvienu sezonu savu uztaisīt? Es domāju, ka par šo jautājumu vairāk noteikti vajadzēs sezonai tuvojoties barunāt, kad vairāk zināsim sastāvus arī, kas, kur ir aizceļojis, atceļojis, jo arī šīs pašas lielās komandas, nu, viņas pagaidām dod daudziem spēlētājiem iespējas un gan jau, ka sezonai tuvojoties, tad tur vairāki nokļūs kaut kur zamākajās komandās uz īrēm un tamlīdzīgi, tā kā par to mēs noteikti vēl varēsim parunāt, nu, kas vairāk ko es gribēju vēl atzīmēt, ka, manuprāt, Audē interesants iegūms ar galveno treneru somu Simo Valakarī. Tā kā tas interesants papildinājums, jo, nu, cik skatījos viņa vēsturi, tad labi rezultāti viņam ir bijuši ar komandām, ir tur iekļuvis Somijas augstākajā līgā un pēc tam jau aiznākamajā sezonā, ja pareizi atceros, jau bija pat arī uzvarējis, tā kā ar to pašu savu pēdējo komandu viņš tur bija kausus uzvarējis. Ir starp citu pat arī Latvijas bijušajā izlases trenera vadībā paspēlējis pats Miksu Pātilainen. Mm. Tā kā interesants personāžs. Manuprāt, nu jā, interesanti, ka Auda pirms tam Stipičs bija iegūs, tagad šāds treneri, nu tas tāds manuprāt, svaigs gaiss Latvijas futbolā, kad nerādās mums tur treneri no tur mistiskiem čempionātiem, kur daudz ko neizsaka, bet ir tiešām augstas kvalitātes, var teikt. Jā, nu, interesanti, bet atkal man, es tieši kaut kad vienkārši biju aizdomājis par to, kas par tādiem spēlētājiem, kas pagājuši gadu spēlē, bet šogad jau varētu tādu nozīmīgāku lomu spēlēt savās komandās un tieši Romāns Jakuba ir aizgājis no Valmieras prom. Jā. Nu, Jakuba ar Balodi, nu, it kā skaties, tur individuāli nav tā, ka viņi tur, nu, nenormāli kristu acīs, ja, bet to, kad tu pasties uz to tandēmu, nu, īstenībā labākais, kas bija šogad virslīgā, un atkal Jakuba aizgāja prom, arī ne uz pašu labāko galamērķi, manuprāt, nu, tā nesaprotu. Tas bija, jā, nu, tā kā ļoti, nu, Polijas otrā man līga, jā, jā, nu, pēc spēku otrā līga, jā. Polijas pēc spēku otrā līga, nu, iespējams, ka visai iespējams, jau, protams, ka viņam tur, nu, vairāk maksā, it kā jau tur, nu, tomēr lielāki stadioni vai kā, bet, nu, nezinu, nu, iespēja čempionu līgā, nu, grupu turnīrā, protams, bet jā, kvalifikācijā. Pēc tam visticamāk tur cīnīties Eirokausos sevi atrādīt, jā, bet viņa vietu, es domāju, ka varētu ieņemt Roberts Veips. Arī īstenībā spēlētājs, kurš ir bijis Itālijā kādu laiciņu, šosezon arī viņam tur bija trauma, pēc tam arī tā konkurence varbūt netika ļoti daudz spēlēt, īpaši tādās svarīgās spēlēs, bet arī tas sniegums, ko viņš parādīja U21 izlases sastāvā, nu, es domāju, ka viņam iespējas būs, un ja viņš viņus izmantos, tad pa viņu arī jau sāks vairāk runāt, un vēl RFS, es gribu pieskarties, Līdzunavs uzbrucējs. Jā. 10 vārti viņam, un labi, viņš tur lielākoties iesit no pendelēm visus Daugavpilī, bet arī ļoti atlētisks spēlētājs ar labu tehniku, viņam arī ir tāda tā gola izjūta, viņš varbūt ar realizāciju ir kaut kāds problēmas. Nu, tur, man liekas, ka jā, pie tās realizācijas jāpieliek. Bet ja viņš pie tā pieliks un kaut kur varbūt RFS viņam moros, nu, skatīsimies, ko viņi ar viņu darīs, vai atstās, vai kaut kur sūtīs, bet es domāju, ka ja viņš tiks
pienācīgi apgādāts ar bumbām un sāks realizēt, nu par viņu arī sāks runāt jau tādā kroļa, nākošā kroļa varbūt jā, nu, zīmē. Man gribētos, lai šo sezonu viņš paliek RFS-ā un tur cīnās par minūtēm un pamatsastāvu. Tas, manuprāt, viņam būtu interesantāk tieši pret, nu, tā teikt, iekšējā komandā konkurēt ar augstāku līmeņu pret, nu, tā kā ne pretiniekiem gluži, bet komandas biedriem, nekā tur, teiksim, ja viņš atkal pavadītu sezonu īrē kādā no leisgaļu komandām. Cik es arī saprotu, te īrē, tad tiem RFS spēlētājiem arī tiek izīrēti, viņam arī jāspēlē. Nu, tā, pēc tiem visiem īres. Nu, tā jau lielākā daļa klubi vēlās, tā kā parasti arī varbūt iekļauj, kad jā, bet nu, interesants spēlētājs arī tā, mums to uzbrucēja tomēr arī nav tik daudz. Jā, nu, viņš arī... tieši viņš ir uzbrucējis, jo Melnis, ko tavs iepriekš pieminētais, viņš jau tomēr vairāk zem uzbrucēja darbojās. Viņš arī var kā uzbrucējis darboties. Jā, bet man liekas, ka... Tas pats arī Lizunovs, viņš jau arī, nu, teiksim, nav tā, ka tikai smailē var spēlēt, viņš arī zemāk var spēlēt. Nu jā, tā kā prieks, ka mums ir tie futbolisti arī kaut kādā ziņā. Un arī pietiekami interesanti, jā, nu, tā kā... Tas pats pieminēja to pašu Gauči, ja? Arī uzreiz jau reku pirmā pārbaudes spēle vārds, ko nu, redzēsim iepriekš labi tur junioros izpaudies un arī pagājušā sezona tur labi parādīja, tagad dos iespēju, iespējams virslīgā kaut ko parādīt. Un, nu jā, vēl Riga FC, protams, Daščevičs. Redzēsim, protams, vai Riga FC vai Auda beigās būs, bet nu arī redzēsim to viņu tad uz tās mūsu skatos, par to jau runājām, un Jegors Novikovs īstenībā interesanti, ko Stipičs darīs, vai ņems viņu uz Rīgu, vai tomēr atstās Audā. Es domāju, ka viņš Audā paliks. Nu, jo Stipičs jau, man šķiet, ka viņam bija tādas simpātijas pret Novikovu, viņš viņu diezgan daudz laida spēlēt, un bieži vien Novikovs nākot uz spēlēm pastiprināja, atsvaidzināja ļoti labi to labo malu. Un, nu jā, Novikovs arī tāds enerģisks ar izklupienu labu, bieži vien tur māka bumbu atņemt un pieslēgties uzbrukumiem, iesist arī. Tā kā, jā, tie mums jaunie ir un forši, ka mēs varam sakot viņiem līdzi. Vairāk centra pussargus lūdzu. Manuprāt, tā ir tā lielākā problēma. Nu jā, jā. Jo, ja tā padomā, īstenībā, nu, kādu vietējo jaunu perspektīvu spēlētāju tu varētu nosaukt no centra pussargiem? Oskars Vienties. Ļoti labs pussardziņš. Bet, nu, vairāk uz aizsardzību gan tendēts, bet jā, šo sezonu arī viņš labi sev parādīja metā. Labi, es domāju, ka par Latviju... Bet... Nu jā, vēl jāpiemina, manuprāt, ir tas, ka skaidrs, ka ir jā, arī Leisgala komandas sākuši kaut kādu aktivitāti tur... Gan Tukums klusēja ilgi, tagad jau parādījās vakar, ja nemaldos, tur tieši aktuāli ziņas, ka tur viņi tiešām gatavojās un tam līdzīgi. Nu, meti, kā jau es teicu, jau labu laiku jau tur bija jau pārbaudes spēles izziņojuši arī to, ka tur tajā lielākā daļa ārzemnieki jau projām, un tur, ja nemaldos, viens tikai Koreja palicis ir. Jelgava, protams, arī ziņo, ka gatavojās. Jā, parādīja, ka virslīgas sezonai gatavojās. Un te, īstenībā, jā, šo es to gribu pajautāt. Tu labāk gribi, lai Supernova paliek, vai, nu, piemēram, ja ir tā desmitā vieta, jo tagad izskatās, ka vai nu Supernova, vai nu Spartaks, vai ne? Nu, Spartakam es tieši vakar apskatījos pēdējā ziņa. Sociālais tīklos bija 12. novembrī Facebookā ziņa. Jā. Sezonas tur kaut kādā un par šo es arī biju aizdomājis. Godīgi sakot, jā, Spartaks ir bijis čempions ne tik sen un tā, bet, nu, godīgi sakot, pēdējo gadu tieši tā viņu politika un tas viņu tas haos, treneru maiņas un arī nemaksāšana spēlētājiem algas savlaicīgi. Un tas viss, nu, es nezinu, manuprāt, tomēr tam nav jābūt Latvijas spēcīgākajā līgā. Un ja mēs, ja mums arī nebūtu citas komandas, varbūt vēl jā, bet ja mēs paskatāmies pretī stāv Supernova, varbūt ne pašās skaistākajās krāsās un formās, bet, nu, klubs ar savu struktūru, klubs, kurš arī, nu, diezgan smagi ienāca virslīgā tomēr, bet pēc tam arī Džeki apauga ar kaut kādiem muskuļiem saprata, kā jāspēlē, un beigās bija simpātiska komanda, un es daudz priecīgāks būtu, ja mūsu spēcīgākajā līgā spēlē šāda komanda, kas, nu, kuriem ir viss salikts pa plauktiņiem, nekā tāds veidojums Jūrmalas Spartaks. Nu, es teikšu tā, man ir žēl, kad Spartaks pamazām pazūd, tomēr
komanda, kas ilgstoši ir bijusi Latvijas augstākajā līgā, ir, kā teikt, arī jā, uzvarējuši, bet, nu, jā, tas laikam kaut ko pasaka par komandu, ja viņiem, teiksim, ilgstoši tur arī nav. Vienmēr ir bijušas kaut kāda veida problēmas ar akreditēšanu un tam līdzīgi, tad to pašu, jā, savu, nav īsti savas akadēmijas un tā, tad, nu, tajā ziņā jau, protams, jā, nu, priekšroks supernovai, kas ilgstoši uz to ir strādājuši un arī, teiksim, tajā pašā reku pagājušajā sezonā viņi, nu, nebija tā, ka viņi tur pēkšņi ienāca virslīgā un tur patsmit leģionārs paņēma vai tam līdzīgi, vai pārsvarā tur viss vietējie spēlēja, tā kā tas tajā ziņā, jā, nu, es novēlu supernovai, ja Spartaks izkrīt un nepiedalās, tad es novēlu to supernovai darīt vairāk nekā, ja teiksim, tas otrs variants Grobiņa, nu, manuprāt, viss cieņa Grobiņai, bet, nu, es nedomāju, ka viņš šobrīd ir virslīgas gatava komanda. Pārspēles parādīja, man liekas, ka jā, ka tomēr tur ne organizācija, ne arī paši spēlētāji ir gatavi vēl tajai virslīgai, bet, nu jā, nu, kaut kā tā pagaidām, laikam jau nākošajā raidījumā mēs mēģināsim katru otro nedēļu būt gaisā, un tad, cik es saprotu, līdz janvāra beigām jau visam jābūt, jau februārī jāzina, kas un kā. Ja pareizi atceros, tad 30. janvārī nu ir tā sēde par akreditāciju, par nolemšanu, kas kur tiek vai netiek, tad nu, ar nepacietību gaidīsim jā, šīs ziņas un tad jau skatīsimies vairāk, ko mēs varam virslīgas kontekstā parunāt. Nu ko, tādu strauju lecienu uztaisam no no virslīgas. No vienas top līgas uz otru. Jā, no virslīgas uz... Uz Premjerlīgu. Jā, Premjerlīgā. Tad kā jau teicām, jā, tad pieķersimies šīs nedēļas nogales spēlēm pārsvarā citos čempionātos. Tur top komandas pret zamākām komandām spēlē. Nu, šodien, piekdien ir nu, vienīgais, kas jāizceļ vēl Bundeslīgā Leipzig pret Bayern. Tas būs vakarā 9:30. Tā noteikti interesanta spēle, ko apskatīties. Jā. Ja, teiksim, vakarā nav ko darīt, bet, nu, ķeramies jāklāt Premjerlīgai, tad... Pārtraukšu tevi vēl pa Bundeslīgu ieminējies, un to mēs neiekļāvām arī tādā mūsu saruna tēmā, bet Talants Mukoko, kas ir Bavārijā 18-gadīgais, kurš tur jau visus rekordus sita un turpina sist, ir aizdoms, ka viņš no Kamerūnas 14 gados pārvācās uz Vāciju, bet it kā tagad tiek turēts aizdomās par to, ka īstenībā viņš ir 4 gadus vecāks. Un ka šobrīd viņa aktuālais vecums ir 22. Sasodīts. Nu, mums... Es cerēju, ka varbūt būs ziņas par to, ka viņam iespējams ir kaut kāda Latvijas saikne un tad var kaut kādu pilsonību iedot. Šiem liekas ir uzspēlējis izlasē, bet zini kā, nu, man šķita, ka nu, tur ar tām visām pārbaudēm, kas ir jā, Vācijā un tā, nu, ka viņi nepielaidīs tādas kļūdas, jo, piemēram, atceramies, ka bija Lionels Van Bā, tieši tikko mēs runājām Spartakā, no, arī no afrikāņu uzbrucējuši, nu, labākais vārtguvējs bija virslīgā priekšpēdējā sezonā, nu, viņš arī esot aizbraucis uz Šveici, viņam paskatījās pasē, viņš mana vecuma arī 2001. Gads un Šveicē viņam pēc zobiem pateica, ka nu, tev galīgi... 45. Ka, nē, ka tur jau starp kaut kādiem 26 līdz 28. Kaut kas tāds viņam tas aktuālais vecums, tā kā nu, redzam arī ka augstākajā līmenī iespējams kaut kas tāds notiek. Nu, negribētos tam ticēt, bet atkal, ka tu pasties uz to Mukoko, nu, es arī atceros, ka bija tie highlighti, ka viņš bija vēl jauns pavisam. Nu, viņš tur jau izskatījās trīsreiz lielāks pa visiem, tā kā es neizslēdzu, ka tā varētu būt. Bet kas jā, to lai zini? Atgriezīsimies pie tāda neliela atkāpīta, atgriezīsimies pie Premjerlīgas. Nu, es teikšu tā, divu neveiksminieku duelis. Jā, nu sāksim par pašu pirmo spēli, tad 2:30 sestdienā Liverpool pret Chelsea. Nu, divas komandas, kuras noteikti šobrīd pieļauj iespēju nav domājušas, kad sezonu principā vidus posmā būs tā teikt noslēguši vai iesākuši ar vidusgalvi, tad Liverpool 9., Chelsea 10. Nu, absolūti ne tas, ko gan viena, gan otra komanda ir vēlējusies. Kā redzam pēc Chelsea, tad nu, īpašnieks tur ir izdomājis
Viņš ir izdomājis uzspēlēt karjeru modu FIFA. Zin kā, ja iepriekš, nu, Romāns Abramovičs arī tur parasti izcēlās ar baigiem transfēriem un tur nebaidījās investēt, tā teikt, spēlētāju pirkšanā, tad, nu, šis īpašnieks Boldīs, nu, diezgan aktīvs. Nu, zini kā, īsti... Man pat radās doma, kad, nu, tā kā, teiksim, tur Arsenāls pasaka, ka viņi vēlās kādu spēlētāju, Chelsea uzreiz tur pārmaksā viņam un pārpērk, varbūt Raimondam Krolim vajadzēja tā kā aģentam uzprasīt, kad, nu, klausies Čelu izplat baumas, kad Arsenāls grib iegādāties, varbūt Chelsea varētu. Krolims ir cik mīļākā komanda Arsenāls ir, jā. Tā kā, zini, ko es īstenībā pa Chelsea mēs varam parunāt, tāpēc, kad, kā tev šķiet, cik šobrīd transfermarktā rādās, cik viņi ir šo sezonu iztērējuši uz spēlētāju transferiem? Ko, 600 miljoni nebija vai kaut kas tāds? Nu, rādījās 425, bet it kā tur vēl kaut kādi bonus, un tas viss beigās pāri pusmiljardam, jo tas viss beigās sumējās. Un es paskatos uz to transferu loģiku, ja pārreizāk sakot, nu, neloģiku vispār, teiksim, tu skaties, un, nu, tajā haosā sajūta, ka ir atnācis Boldīs, un viņš vienkārši to, kas spīd, to viņš ņem. Pie tam neskatās uz cenu, vai neskatās, vai tas iederīgs, vai tā, jo es nesaprotu, kāpēc ir jāparaksta Žao Felix, labi, tā ir īre, bet tu samaksā 10 miljonus, un plus vēl maksā viņam lielu algu līdz tam sezonas beigām. Nu, viņš laba līmeņa spēlētājs ir. Jā, bet cik viņa, labi, bet man liekas, ka tur vairāk ar tīrīšanu tomēr vajadzēja nodarboties. Nu, jo, jau... protams, Chelsea, nu, galvenais arguments, kāpēc viņiem ir tik slikti viss un tā, un tas ir tās traumas. Jā, pasties, nu... ir Kante, ārā, Chilwells, James, Pulisics, tas pats Sterlings un tas jau ir tas, ko es gribēju pieminēt, kad tieši Žao Felix sakarā, kad nu, viņiem ir daudz traumas līdz ar to, tāpēc arī viņi skatās, kad nevis tur... mēģināt ar dublieriem iztikt vai tam līdzīgi, bet tieši bet, ar iespēju robušās. Viņa, bet tev nešķiet, ka tomēr Chelsea vienmēr bijusi tik spēcīga akadēmija vai kaut vai atgriez kādu no īres, kas tev jau viņiem tu pavisam tā viņiem ir vienmēr iespēja, bet nezinu, kāpēc Chelsea nekad tā nedara. Nu, jā, bet pasties arī, piemēram, labi paņēma Žao Felix, nu viņš arī īstenībā to spēli, ka viņš dabūja sarkano kartīti, viņš jau sākumā ļoti labi izskatījās tāds, bet nu, kurš sitīs iekšā, man jautājums pēc klāba, tagad ir Sterlings, Pulisics, Mudriks tikko atnāca pa 100 miljoniem, Žao Felix un Ziegs, nu tur ir, es nezinu, tur var saukt un saukt tas pats Havertz un Abumjāks, bet kurš sitīs golus, jo Havertz... Nu, tā ir izgāšanās pilnīgākā, jo, nu, gan, tas... gan naudas ziņā, gan spēles ziņā. Nē, godīgi sakot, es kā Barcelonas fans, kad es skatījos Kukurelu, ka viņš spēlēja Getafe, bija tās, kāpēc Barcelona viņu neatgriež. Tad viņi tur pārdeva pa kapēkām, es domāju, kā. Barcelona daudz sapratu, tur kreisās malas aizsargi, tā kā nu, jā, bet gan aizgājuši tur... kaut kur prom, gan arī tie, kas šobrīd komandā ir, tā kā viņiem tur, nu... Es domāju, nebija problēma šķirties no šī spēlētāja, bet, nu, man, protams, pārsteidz viņa augst lielais transfers, kas bija no, tātad, pārējot no Brightons. Nu, dīvaini, interesanti, kā lai vēl pasaka. Redzēsim, protams, varbūt kaut kā viņam sanāks attaisnot šo lielo summu, bet, nu, jā. Kad kaut gan jārēķinās, protams, ar to, ka Premjerlīgas tiem top klubiem, nu, viņiem, viņi grib jebkuru spēlētāju, viņiem uzgriezīs tur cenu augšā, tā kā. Nu, ar to ir jārēķinās, bet vienkārši tagad pat skatos, Abamejans ir iesitis 10 spēlēs vienus vārtus. Tagad arī pārsvarā spēlēja uzbrukumā smailē Havertz. Havertz nav pēc savu amplua centra uzbrucējs, viņš tomēr arī vairāk zem uzbrucēja vienmēr spēlējis. Ir, nu, cik es atceros viņu no Bundeslīgā, kad viņš vēl spēlēja Leverkusenā, es atceros viņu tā. Tā kā šobrīd vienkārši ir tāda sajūta, ka viņi ir paņēmuši tādus malējos ātros veiklos spēlētājus, bet nu, tādas pozīcijas laukumā ir labajā un kreisajā malā viena, nu, varbūt kāds zem uzbrucēja kaut kur, jā, bet nu, beigās man šķiet, ka ir daudz citas pozīcijas, kuras tu vari nu, kaut kā meklēt spēlētājus, jo tas pats Mateo Kovačič, nu, šobrīd izskatās, ka vidū balstās spēle uz viņu. Diezgan daudz, nu, nezinu, vai Kovačič ir tas spēlētājs, kurš tev ļaus atrasties augstāk par 9. vietu, ja tieši viņš ir galvenā figūra. Es domāju, ka, nu, sāksim jau ar to, ka
tās atšķirības starp 9. un 10. vietu, nu, abām komandām ir 28 punkti. Tottenham, kas ir 5. vietā, viņiem 33 punkti. Nu jā, tādā ziņā viss arī blīvi, varbūt tur jau viss kas vēl var samainīties, jā. Kļūsti par leģendārā online kazino William Hill jauno klientu un saņem 300 bezriska griezienus. Bet nu Chelsea, laikam arī Grahams Potters, diezgan simpātiski, viņam bija iepriekš arī tāpat Brightona, bet nu Grahams Potters... Te var runāt, pasies Brightonai nomainījās treners un tie rezultāti nav diezko sūdīgāki, jā. Pat varētu teikt, ka iespējams labāki. Bet nu nav, man liekas, tas treners, kurš, nu viņš atnāca un tur tas spiediens viss, tas, nu kad nav... Tā nav viņam varbūt labāk nakts, pārēj. Līdz ar to tur apļi parādās. Jā, viņš arī kaut ko pastījos, tagad cik viņš tāds arī tajās preses konferencēs un intervijās palicis, arī tāds emocionālāks, daudz šo tāds miera mika šķīta iepriekš. Tā kā, nu, tas darbs noteikti prasa. Negribas atkal teikt, vai, ka viņš ir slikts vai nav slikts, bet atkal tas, ka viņš nu, īsti nav trāpījis ar to pārējuši Chelsea, nu no otras puses varbūt viņš skatās uz savu bonusu par atlēšanu un beig par to nepārdzīvo. Es domāju, ka šis šobrīd viņam mazākais, kas uztrauc drīzāk tas, kā komandu izveidot, jo tomēr nav jau tā, ka arī, teiksim, viņam vieglas ceļš uz to bija. Principā bija jāsāk cita trenera darbs iesāktais un tagad ir jāveic izmaiņas. Nu, es domāju, es ceru, ka viņam nu, nebūs tā, ka diezgan ātri noņems nost, ka tomēr dos to iespēju kaut ko sasniegt un tad redzēs pēc rezultātiem. Bet nu, grūti jau ar Chelsea ir, tur parasti prasa tos rezultātus un īpaši neuztver to, ka tur, teiksim, liela daļa ir rezerva traumēta vai kā, bet... Teiksim, kaut kādā Abramoviča laikā tajos pēdējos gados es tos pašus agrākos nu, pārāk maz bija, bet nu, tur kaut kāda loģika vismaz bija. Viņam arī īstenībā menedžments, viņam bija sieviete menedžmenta, arī tā Granovska, nu, tāda ļoti specifiskā, bet nu, kaut kā, es nezinu, izskatījās tas viss, vien pie tā jau bija pierasts, bet arī bija kaut kāds haus, bet kaut kāds tāds kontrolējums. Tagad izskatās, ka vienkārši treners, kurš skatās un nesaprot, ko darīt, ir vienkārši spēlētāji, kur arī tur uz vienu pozīciju pa pieci ir, nu, kā mēs runājam pa malām un nezinu, traks īpašnieks. Nu, redzēsim, kāds viss, bet no otras puses, nu, interesanti ļoti sakot līdz. Tas pats kā Mudrikam, piemēram, ies, jo es domāju, ka viņš būs, par viņu runās kā par, nu, ne gluži izgāšanos, bet ekspektācijas būs, es domāju, lielākas nekā viņš sasniegs. Ekspektācijas noteikti lielas, jo, nu, tomēr arī jauns spēlētājs un, nu, iepriekš, nu, nav tā, ka viņš karjerā būtu daudz, kur augstā līmenī izspēlējies. Doņeska Šahtjora visu cieņu, bet nu, tas nav gluži top līgu līmenis, tāpēc viņam būs diezgan daudz no viņa sagaidīs, it sevišķi tādā Lielbritānijā, tur katru soli viņam skatīsies. Un, bet nu, redzēsim, katrā ziņā ļoti talantīgs spēlētājs, jātur īkšķi, lai viss izdodās. Ja mēs skatāmies, teiksim, šajā matchupā otru komandu, nu, Liverpool, nu, nav diez ko veiksmīgi gājis arī šajā sezonā, tur arī problēmas ar traumām, nav arī tas savas spēles ritms uzķerts, bet par šo tieši spēli kopumā, nu, ja skatāmies koeficients 1.85 uz Liverpool, 40 uz Chelsea, nu, Liverpool pamatots, protams, favorīts mājās, bet kas jāpiemin ir to, ka pārsvarā šo abu komandu dueļi tādi mazrezultatīvi. Mm-hmm. Jāapskatās pēdējās 20 Liverpool mājas spēles tieši pret Chelsea, atmetot, protams, tur pārbaudes spēles un tamlīdzīgi, tad 14 reizes ir bijuši mazāk pa 2,5 vārtiem. Mm-hmm. Tikai 6 reizes bijis overīts, tā kā daudz arī neizšķirti. Nu, es arī domāju, ka šajā spēlē būs tā, ka nebūs diez ko rezultīvs. Nu, man liekas, ka tieši, nu, es pat nezinu, ko prognozēt, tāpēc, ka labi Liverpool tur cīnās ar tām traumām, kaut kā funkcionē, bet atkal Chelsea tu skaties un nu, vispār nevar saprast, kas tur
ko no tās komandas sagaidīt, bet nu, ar to arī interesanti. Man jau šķiet tomēr, ka atslēgas galvenā spēle būs svētdien, Arsenals pret Manchester United. Jā, tā jau pieķersimies tūlīt vēl. Es gan vēl gribēju pieminēt tajā pašā sestdienā, teiksim, ja ir tajos 14.30 tā pirmā spēle, tālāk jau kā ierasts Premjerlīgā ir tātad piecos nākamās spēles, nu tur vairākas ir... No tādām, ko es gribēju izcelt, ir absolūts duelis savā starpā starp West Ham un Everton. 18. šobrīd par 19. komandu, respektīvi abas komandas. Nu, neviena ne otra noteikti nav gribējušas atrasties, kur viņi atrodas, tātad cīnīties par palikšanu Premjerlīgā. Ceviši, teiksim, West Ham vēl principā spēlēja Eirokausos. Tā kā jā, noteikti tie plāni lielāki bija. Kas ir pieminēšanas vērts, protams, kad nu, West Ham treneris Davids Moyes iepriekš ir Everton trenējis, tā kā tur tas savstarpējais... David Moyes derbijs. Jā, nu un otrā pusē, protams, Franks Lampards, nu tur abajam tā teikt tāds grūts periods un jāskatās, vai kā tik gadījumā, kad kāda zaudējuma rezultātā vai nu viens vai otrs nebeidz savu darbu šajā klubā. Tā kā, bet arī tā pati cīņa par izkrišanu šobrīd Premjerlīgā. Nu, 14. vietā ir Leicester City 17 punkti, 20. vietā ir Southampton ar 15. Tā kā pēc vienas kārtas var, jā, daudz tur var mainīties. Vēl uzlidot, nokrist dažne dažādi. Tā kā, nu jā, bet Leicester arī tās cīņas īpaši sezonas otrajā pusē vienmēr ir tādas skarstas. Nu, tur ir... Tur... Neviens negrib šo silto Premjerlīgas vietu, tā teikt, pamest. Jo izkrišana uz čempionšipu, tas ir, tur, man liekas, grūti pēc tam ir atgriezties. Jā, bet nu, atkal pāriem tad uz svētdienu. Svētdienu vēl Fulhama Tottenhama būs. Arī Fulham šobrīd sastajā vietā ir, turpat Eirokaus vēl var aizsniegt īstenībā. Jā, un Tottenhamā ir sāpīgs zaudējums vakar iesāka labi pret City, bet otrajā puslaikā City ieslēdz kaut kādu pavisam citu režīmu. Tottenhamai kaut kas ir ar sākumu, es tieši izbrīnījos, jo viņi parasti sākumu izgādas ļoti bieži. Jā, bieži vien viņam bija sākat sākumā jau 0-2 un tad jāatsitās. Un tagad atkal laikam spēlētāji tik ļoti bija nepieraduši būt vadībā, kad izlaida. Jā, bet no Arsenāls pret Manchester United. Manchester šobrīd arī nu, reāli cīnās par čempionu titulu. Jā, nu, jārēķina gan, kad ar Arsenālu tur starpība ir 8 punkti. Arsenāls ir tādā, teiksim, labā atrā vienā no pārējām komandām. No otrās vietas, no City viņus 5 punktus šķir. Pagaidām, nu, pēc spēles redzēsim, kā būs. Nu, abas tātad top komandas. Arsenāls, protams, ir nedaudz neierasti pirmajā vietā redzēt, ņemot vērā iepriekšējās sezonas, bet nu, tas noteikti ir pelnīti, jo nu, tas, ko Arteta ir izdarījis ar komandu, ir apbrīnojami. Tur ļoti daudz arī citi treneri, tieksim, dod viņam respektu. Tas pats nesen kā Mourinho, tur arī kārtībā reiz izteicās, kad interesants treners un viss pelnīti. Bet nu, tagad sākās tas interesantākais, kad viņi ir vadībā. Ir sezonas tas otrais posms sācies un nu, viss, teiksim, komandas gribēs viņiem pamatīgi iekost, pamaisīt un neļaut uzvarēt šo čempionātu. Nu, mēs varam, jā, šeit uz Arsenālu un Manchesteru. Arsenālam 1.91, neizšķirts 3.80 un Manchesteras United uzvar 4. Es īstenībā uz United pat uzliktu, jo tomēr tas, kā komanda ir pēc pasaules kausa pārtraukuma uzņēmus apgriezienus, tas pats Rashfords 7 spēles pēc kārtas bija iesicis. Pēdējo neiesit pret Palace un tieši viņi neizšķirt nospēlē, pazaudēja punktus. Un, no Manchester ir uzņēmus. Man liekas, ka viņi ir atrisinājuši visas problēmas, kas bija ārpus laukuma. Tur tā Ronaldo aiziešana, nu, tur tā, tas man šeit arī maisīja. Un redz, kā tas pats Rashfords ir uzņēmies arī to līderu lomu, plus vēl, teiksim, kas man ļoti izceļās šai komandā ir Garnacho arī. Jaunais Džeks. Viņš ir jā, pēdējās spēlēs. Viņš iznāk uz laukumu un baigās vajadzina arī. Tā kā, nu, redzēsim, Manchester ir labā formā, protams, bet nevajag aizmirst, kad Arsenāli ir fantastiskā formā. Ir cevišķi mājas spēlēs. Nu, te mēs varam pāriet tad, pie populārākajām outright likmēm. William Hill, viņas gan
tagad turēsies tikai līdz rītdienas pustrijiem, visu laiku mainīsies, tie arī tie koeficienti un tā, bet nu, vismaz šobrīd ir tādi četras komandas, kurām tādas reālākās iespējas ir Arsenāls, šobrīd 1,9, Manchester City 2,1, nu, United 17 un Newcastle 41. Uz ko tu liktu? Dotajā brīdī, 20. janvārī. Dotajā brīdī, nu, es teiktu, ka Arsenālam, protams, ir liels iespējas turpināt atrasties pirmajā vietā, vai es izvēlētos šo koeficientu 1,90, nu, viņš ir pietiekami ok, bet, nu, grūti pagaidām vēl prognozēt, tikpat labi arī pēkšņi Newcastle var turpināt savus. Nu, viņiem, teiksim, Newcastle pietrūks tas, kad viņiem pārāk daudz neizšķirt ir. Vairāk uzvaras vajadzētu, bet nu te jāskatās, es nenorakstītu City komandu vēl joprojām, nu, ņemot vērā to, ka viņiem tas uzbrucēja do Alvarez un Haalands tur, nu tas ir kaut kas tāds, kas reti kurām citām komandām ir. Zin kā, es gribu pieskarties Newcastle īstenībā, tāpēc ka arī, nu, es atceros, kad viņi nopirka tieši Saudi Arābijas tie šeifi. Nu, man šķita, ka tur būs pirmie 2-3 gadi būs smagi, jo viņi pirks visu, kas ir pieejams. Viņi diezgan prātīgi tādā, ir piegājuši. Bet tas, cik ļoti viņi piegāja, nu, tā pirmkārt tā Newcastle Mike Ashley vadībā, nu, kas bija īpašnieks, tas bija, nu godīgi sakot, ļoti tāds. Es jūtu līdz visiem Newcastle faniem tajā brīdī. Jā, nu, es nebiju pats piedzīvojis Alana Shearer laiks un tā, bet, nu, parunājot ar citiem futbola faniem. Sports Direct vibes. Jā, nu, vat, Tas bija briesmīgi, un viņš bija skops gan uz transfēriem, gan tā, bet, nu, man liekas, ka galvenā uzvara viņiem ir tas, ka viņi paņēma Eddie Howe. Jā, nu, kā redzam pēc rezultātiem, tas ļoti labs lēmums ir bijis. Un viņi, nu, lai arī tur it kā ir atnākuši šeifi, var teikt, ar neierobežotu budžetu, jo, nu, tas finanšu fair play, man liekas, arī ir tāds vairāk formāls, tur viņi, man liekas, nu, jā, māk cilvēku. Tas parādās tikai kapu, tad, jā. Kad kāds grib tavai komandai sūdus kaut nu, kāds. Nu, jā, un atkal tas, ka Eddie Howe, viņš pagājuši gadu atcerēsimies, viņi gandrīz jau izkrita. Tur visu, tur viņi nopirka Chrisu Woodu pat 20 vai 25 miljoniem, nu, kas tur šķita vispār kaut kāds trakums. Bet, jā, tas menedžments ir līmenī, un šogad arī labi viņiem lielākais transfers bija Aleksandrs Isaks, kurš arī notraumējās, bet viņš tik cik nospēlēja, 4 spēlēs, 3 vārti, viņš tagad ir atgriezies, sadziedējis un arī iesiet starp citu. Tā kā pārēji arī tie transferi, viņiem Brazīles Gimareš atnāca, nu, visi tādi nepārāk dārgi, un visi redzam, ka atnāk, un arī dod savu pienesumu, ieņem kaut kādas lomas. Nu, jā, tie jāreitinās arī, ka nu, nebūs tā, ka gluži tur varēs uzreiz pirmajā transfera periodā Mbappé dabūt pie sevis vai tam līdzīgi. Nu, tur ir jāreikinās, ka, teiksim, tas pats Newcastle klubs, nu, viņiem šosezon nekāda Eirokausa nebija, nu, ir liela daļa spēlētāji, kas to nopietni skatās un izskata tikai tādas komandas, tā kā. Un arī tagad viņam tā ir kā priekšrocība cīņā. Nu, es tomēr neliktu viņus kā kandidātus čempionu titulu nekādā gadījumā. Nu, arī koeficients 41, bet nu, tā būs milzīga uzvara viņiem, ja viņi tiks top 4. Nu, tas būs, es domāju, tādā pirmajā pilnvērtīgajā gadā uz tiem visiem. Nu, šobrīd. Kad paskaties, nu, tā ir, tas, es domāju, tāds labs pakāpiens viņiem būtu. Un šobrīd koeficients uz to, kad Newcastle pabeigs sezonu top 4, outrightos ir 1,72. Nu, diezgan patīkam, bet, nu jā, skatīsimies, kā es. Un vēl īstenībā, pirms mēs nedaudz atkal atkāpsimies no tēmas par uzvarētāju Premjerlīgā, pasaules kausa laikā ir izmainīta noteikuma par aizmukuras stāvokli. Jā. Manchesteras derbijā, kad guva Manchestera pirmos vārtus. Nu, tu pats redzēji, kas tur var pastrīdēties, jā. Nu, tur var pastrīdēties, bet cik es saprotu, tad kādreiz viss bija ļoti bija tā pasīva aizmugura. Ja tu esi aizmugurē, bet tu esi pasīvs, ja tu stāvi, tad tu neietekmē. Un tad arī nav aizmugura. Bet atkal, ja tu kustējies kaut kā vai skrēji vai ko, tad tā jau skaitījās kā aizmugura. Un tagad ir, es pat īsti to traktējumu līdz galam, es nesaprotu, kāda no viņa ir jāgūt. Tā bija ļoti skaidrs, tā kā, vai, ja tu kusties, tad esi, ja nekusties, tad neesi. Ja tagad, ja tu tur tā kā traucē, tad, nu, kāds ja tu eksistē, tad tu neeksistē. Jā, un tad beigās, nu, mēs redzējām, kāda to hausa, ja, piemēram, kā tagad aizsargam darboties, tas bija,
Manchester City aizsargs, kas nu, pa, arī skatītāji, ja neredzējāt, paskatieties pirmo vārtu guvumu Manchester derbijā, kad iesita Manchester United, tad arī aizsargs spēlēja sanāk ar Fernandešu vai Rashfords iesit. Tagad pat sajuku godīgi sakot tajās visās domās, tūlīt paskatīšos, lai precīzāk pateiktu, bet jā, iesita Bruno Fernandešu. Bet aizsargs, kas ņēma Rashfordu, viņš viņu bija, nu varēja redzēt, ka viņš viņu ir speciāli atstājis aizmugurē piespēles brīdī, kā nu visi aizsargi dara. Un tu sanāk, viņš viņam atdota piespēli, Rashfords skrien pēc tās bumas, aizsargs jau arī skrien, viņš jau saprot, nu, ka būs aizmugura. Un tad, hop, visi jau arī tādā pussolītī skrien, no turienes izskrien Fernandešu un iesit. Un tad, tas noteikums ir... Nu, tas prasīja reāli, daudz jautājumus. Tas reāli vispār to visu aizmugurī, var teikt, padara nu, bezjēdzīgi, es pat teiktu tagad. Nu, tas ir kaut kāds, es nezinu, kāpēc. Es domāju, ka tev jau visa amerikāņu tā kā, futbola līdzi tai piekartīs par to, kad aizmuguri bezjēdzīgi. Bet mēs pat soccer runājam. Bet tas jā, nu es atceros, kad es skatījos, es domāju, kas notiek. Un tad jā, tad es beigās, kad es uzzināju, ka ir tie noteikumi izmainīti, nu es nezinu, tur cilvēkiem man liekas, lai viņus, nezinu, neatlaiž no darba par to, ka viņam kaut kas bija jāizdomā, viņi viņus izdomāja. Nu es nezinu, kā tev šķiet, kāpēc? Nu noteikumi jau bieži vien, teiksim, iet laikam līdzi un mēģina kaut ko pamainīt. Es domāju, ka tā pati FIFA tur arī skatās, lai pēc iespējas rezultīvākas spēles būtu un tad mēģina kaut ko mainīt. Vai tas ir pareizi vai nepareizi, nu, tas tāds jautājums, par ko var runāt un runāt un runāt. Nu, jā. Katrā ziņā, kur teiksim, bija šāda epizode un nu, ne tikai mēs vienīgi par viņu runājam. Jā, nu, nē, te, lai arī es pats arī par Man City vairāk, man, teiksim, man šķiet, ka Manchester ir zila un tā, bet nu, man šķiet, ka nu, tāda kaut kāda epizode, tas noteikums, viņš kaut kā to futbolu it kā, nu jā, tas laikam tendēts, lai vairāk tie vārtu guvumi atkal būtu, bet nu, es nezinu, loģika es tajā vismaz nesaskatu. Varbūt jūs skatītāji varat ierakstīt, kāpēc tā ir. Bet jā, nu, divi galvenie pretendenti, man City un Arsenals. Nu, Arsenals, es nezinu, man tomēr šķiet, ka tagad Manchester City De Bruyne vēl nedaudz nav, man liekas, atguvies pēc pasaules kausa. Viņš, nu, kaut gan pret Tottenham jau bija labi, jā, bet tomēr viņam ir kaut kā, man liekas, tās daudz negatīvās emocijas no Beļģijas izlases un tā. Haalands arī nedaudz gulēja, bet tagad iesita un, man liekas, kad tā mašīna ieslēgsies. Un man City zina, kā spēlēt beigās. Viņiem ir jau cik gadu pieredze, ka viņi uzver to Premier League. Bet, nu, interesants tomēr duels Guardiola pret Artetu. Divi tur draugi ar savu vēsturi. Un, nu, kopā pastrādāju. Skolotājs pret skolnieku var pat tā teikt īstenībā. Iespējams, bet, jā, arī tā var teikt. No Arsenāls ir ļoti jaudīgs, teiksim, arī tas, kā Arteta to visu haosu, kad viņš atnāca, atcerēsimies, tad bija Unai Emery ar savām smieklīgajām preses konferencēm un es atceros... Good evening. Jā, cik tur visi bija slikti, bet viņš, man liekas, tā, viņš nāk 2019. Gadā atnāca, cik viņš forši to sastāv pakāpeniski, nu, visu Ozils aizsūtīja prom to pašu Pepi, tur dabūja prom, pa kuru tur 80 miljonus samaksāja. Genduzī, atcerēsimies, arī nebija tas pats patīkamākais personāžs, tur daudz viņam skandāli bija. Vecos Brazīļus, nu, Viljānu, David Luizu. Nu, teikt, ka laika gaitā sastāvs mainās, un, protams. Un jā, pasties, nu, kaut kā baigi Buka saka, kā tagad izskatās, piemēram, arī jau pavisam cita līmeņa spēlētājs Martinelli, arī labi viņam traumas daudz, bet arī transferi tie paši, nu... Nu, viņš tur ir jādod respekts viņu tieši tam direktoram, kāds viņam tur samats Edu īsti ir. Jā. Sportdirektors, laikam, jā. Tā kā noteikti liels ieguldījums spēlētāju atlasē. Bet, nu, redzēsim sezonu vēl viss interesantākais priekšā, kā arī Eirokausa ietekmēs vēl tās pašas traumas. Cerams, ka pēc iespējas mazāk būs, bet, nu, tās neizbēgam lieta futbolā. Tā kā, jā. Nu, es tagad ieteiktu cilvēkiem uzlikt uz Man City, ja viņi tic, viņi uzvarēja Premierlīgai, šobrīd ir 2,1 un, nu, nu tie koeficienti mainās. Cik daudz ir City fani vispārībā? Starp citu, es biju stadionā, pilns stadions bija. Tā kā, labi, daudz, lielākā daļa laikam bija turista, bet, nu, kaut kas tur arī bija, bet atkal Man United, vai tev ticās, ka viņi vēl var aizķerties?
Es domāju, ka viņi šobrīd noteikti kad, izskatās arvien labāk un labāk. Un, nu, es īsti neticu, ka viņi varētu uzvarēt Premier League šo sezonu, bet pamaisītam pašam Arsenālam, kaut vai šī pašā spēlē uzreiz jau, nu, tas ir, viss ir iespējams. Nu, es domāju, katrā ziņā runājot par Arsenal United spēli, man liekas, ka tā varētu būt diezgan rezultīva spēle, bet kurš uzvarēs, nu, grūti pateikt. Jā. Nu jā, arī bookmaker izskatās, ka netic 17 tikai koeficients uz viņu uzvaru. Nu, kaut kā tā, laikam šādas aktualitātes ir sakrājušās pa šīm divām nedēļām. Un sakosim tagad A sērijai, laikam vis aktīvāk. Jā, turēsim īšus par to, lai Raimonds pēc iespējas ātrāk parādās sastāvā. Un tas būs noteikti ļoti interesanti, beidzot atkal ar papildus interesi sakot kādai no top līgām, ne tikai tāpēc, ka gribas tur citus augstu līmeņu spēlētājus redzēt, bet arī kādu no mums latviešiem redzēt tur. Metas audzētni. Nu, kaut kā tā. Jā, šoreiz paldies par... Diezgan gari sanāca, bet nu, mēģinājām arī kaut kā plaši un tā. Tā kā, jā, paldies, ka skatījāties un turpināsim arī tālāk atspoguļot visu interesantāko futbola pasaulē. Novēlēsim veiksmi vēlreiz Raimondam Kraulim un tad jau tiekamies tālāk. Jā, veiksmi arī Latvijas klubiem gatavošanas posmā. Dodiet mums vairāk ziņu sociālajos, kā jums iet. Rādiet savas spēles vairāk... tajā pašā YouTube kanālā vai kur jūs visu citur izvēlaties, mēs kā līdzjutēji noteikti sākosim līdzi. Jā. Paldies par uzmanību. Vislabu. Savarbībā ar William Hill.